Un, lai uzzinātu jaunāko informāciju par avārijas situāciju Liepājā, esam sazinājušies ar vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministru Māri Sprindžuku. Labvakar! Labvakar! Neatīrītie notekūdeņi aizvien ieplūst jūrā, un speciālisti prognozēja, ka noplūdi varētu novērst dažu dienu laikā. Kāds ir jaunākās ziņas, vai noplūdi joprojām notiek, un vai ir izdarīts viss iespējamais, lai to novērstu? Mēs esam visu laiku saziņā gan ar vidas dienestu, gan ar pilsētu. Un tas, ko šobrīd var teikt, ka ir darīts viss, lai tad akumulētu maksimālu ūdens apjomu jau esošajās caurvadu un sūkņu sacīs sistēmās. Tātad, bet šis tilpums ir ierobežots. Un savukārt tiek gādāti sūkņi, lai pārpumpētu to pārējo apjomu uz veselo nebojāto priekšsatīrīšanas kameru, kur tālāk varētu tālāk virzīt jau notekūdeņus uz attīrīšanas ietaisiem, kura darbība nav traucēta. Tad šobrīd būtībā jānodrošina tehnoloģiskā posma pats sākums. Bet tas virsūdens, kurš vismaz vēl šodien, kuru nespēja, kā saka, uzkrāt caurvadu sistēmu, viņš diemžēl nonāk jūrā, cauruļvadu 1,3 km attālumā nav krasta, un tas, protams, ir vidas piesārņojums. Bet ir cerības, ka jau rītdien vai jau naktī varētu sākt darboties pārpumpēšanas sūkņi, tie gādāt 7 jaudīgi sūkņi, kuri tātad visu šo apjomu varētu novadīt tātad neskartajā sistēmā, un tālāk, ja viņš ietu darbotos un attīrīt šos notekūdeņus un nonākt jūrā jau tīrs ūdens. Ir pagājis jau diennakts kopš notikušā. Kādas ir versijas, kāpēc sabruka attīrīšanas iekārtu rezervuāru siena? Nu, šobrīd negribētu spekulēt. Tad saskaņā vidas dienestu un Liepājas pilsētas informāciju tiek piesaistīti speciālisti no Rīgas Tehniskās universitātes, kur izvērtēs, kuri faktori to varēja ietekmēt, vai tas ir grunts vai būve. Un vai šeit saskatām kaut kādu būvnieku atbildību, jo ēka ir celta relatīvi nesen, 2009. Gadā. Tad, kad būs skaidri šie te cēloņi, tad mēs varēsim arī spriest par atbildību un varbūt uzmāt, kā turpmāk novērst šādus te risks. Un arī ko darīt ar tām kamerām, kas ir blakus, kas nav it kā cietušas, bet tomēr tehnoloģiski atcīmredzot būvēt vienā tehnoloģija, tā kā jādomā arī kā droši eksploatēt uz priekšu. Un ņemot vērā sižetā minētos noplūdes apmērus, ko mēs arī tikko dzirdējām 10 000 kubikmetru diennaktī, jūsprāt, cik lielu ekoloģisko postu avāriju varētu izraisīt Baltijas jūrai? Nu, protams, ka tas ir piesārņojums, tas ir bioloģisks piesārņojums, slāpeklis fosfors, tie neatīrīti ūdeņi. Protams, ka tas nerada tādas cilvēka dzīvības draudz, jo tas nav dzeramais ūdens, arī zivis no tā nemirst, bet, protams, ka Baltijas jūrai tas nepalīdz, kur jau tā ir viena no netīrākām jūrām pasaulē. Līdz ar to šī situācija nedrīkst ieilgt, tātad katra stunda ir svarīga, un es tiešām ceru, ka jau naktī, ja izdosies palaist šo sūkņus vai vēlākais rītdien, tad jau tā situācija sāks normalizēties, kamēr tiek atjaunot nogrūsīs siena. Bet, protams, ka kaitējums tiks aprēķināts, un tas tiešām ir nodarījums videi. Paldies jums par sarunu. Atgādināšu, tas bija vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Māris Sprindžuks par avāriju Liepājā, kur kopš vakardienas pievakares sabrūkot attīrīšanas iekārtu rezervuāru sienai Baltijas jūrā aizvien ieplūst neatīrīti.